Kāds savienoja vadiņus? Un kāds uzbūvēja tavu māju? Un vēl kāds zina, kā no bluķa uztaisīt dizaina krēslu? Arī zvaigznes kāds ir saskaitījis? Tāpat arī kameras otrā pusē ir kāds, kurš filmē. Čau, operātori! Arī tev ir savi mērķi un savi uzdevumi. Pat ja tev padomā, kas skaļāks par lielo sprādzienu, vai klusāks par perfektu pulksteņmehānismu. Viens ir skaidrs, visa pamatā ir zināšanas. Vai tu zini, kā pie tām tikt? Ieskaties Nidelvē un atrodi, kur un ko mācīties. Nacionālajā izglītības iespēju datubāzē atrodamas visas izglītības iespējas Latvijā. No ģitārspēles kursiem līdz doktora grādam bioloģijā.